Sveicināts, nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Zīles. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings un Sulla spēlējas. Es ar savu mazo āctiņu redzu kaut ko... sarkanu! Vai tā ir lapa? Jā, sarkana lapa! Labi, Sulla! Tagad es! Es ar savu mazo āctiņu redzu krāsu dzeltenu. Tavas kurpes? Nē, muļķīt. Tās ir zeltainas. Koks ar dzeltenām lapām! Jā! Sula! Noķēru! Kāpēc lapas ir daudzās krāsās, Flop? Tāpēc, ka ir rudens. Koki gatavojas ziemas miegam. Tevē, lapas maina krāsu un krīt no zariem. Es arī noķēru lapiņu. Meklēsim vēl rudenīgas lietas. Jā! Jā! Es sameklēšu. Jā, es arī. Es ar savu mazo āctiņu redzu. Vai tas ir kas rudenīgs, Flop? Jā, Bing, ir gan. Ko apaļu? Zīli! Jā. Jā, zīli. Cik tu atsīgi, Sula? Skaties, re, kur ir vēl? Zīles krīt no ozo. Tas sagatavoja ziemai. Jā, Sula. Skat! Viena, divas, trīs. Es atradīšu daudzas. Es atnesīšu no turienes. Labi. Jums gan dīvaini micīta zīles kundze. Re, kur vēl? Es atradu! Viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas zīles! Es pameklēšu šeit. Tu kādu atradi? Man vairs nemeklējas. Skat, tur! Tur ir vēl viens liels koks. Jā, skrienam paskatīt! Skrienam, Flop! Aiziet, paskatīsimies, vai tas ir ozols. Flop! Nāku, Bing! Man ir! Tas ir ozols, Flop! Tā ir! Viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas. Mums ir sešas, Bing! Jā! Es atradu! Viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas. Atkal! Bing! Jā! Es sameklēšu septīto. Nāc, Bing! Rekar ir! Viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas, atkal sešas! Muķa zīles! Nav pareizi! Šķiet, ka dažas zīles ir prom. Kur tās pazudušas, Flop? Mēģināsim noskaidrot. Noslēpsimies aiz krūmiņa. Labi, mums jābūt klusiem kā pelītēm. Nu, ko jūs redzat?
Es neko neredzu, Flop. Nē. Vēl ne? Pagaidiet mazliet. Palūkosim, kas notiks. Es ar savu mazo actiņu redzu. Fāveri, Bing! Fāveri! Tādu mūsu zīli! Nelāknīte, skat! Tā ēdīs vēl vienu. Nedomāju, ka viņa to ēdīs. Viņa to aiznes prom. Kāpēc? Paskatīsimies vēl mazliet. Koš. Cula. Viņa slēpj mūsu zīli. Man šķiet, viņa meklēs vēl. Daudz un daudz zīļu. Kam vāverēja tik daudz zīļu, Flop? Varbūt viņa tās grib paglabāt, Bing. Ziemai! Jā! Vāverīte gatavojas ziemai. Tā gan. Atstāsim zīlītes tepat parkā. Jā, vāverītei apēšanai. Malacis, mazo Bing. Malacis arī tu, Sula. Sveiki! Mēs parkā meklējām zīles. Atradām vienu, divas, trīs, četras, piecas, sešas zīles. Bet tad atkal bija sešas un atkal. Tā nu gan neies. Es teicu, ka ar savu mazo actiņu redzu vāveri. Vāveres neskaita zīles, bet ēd. Un mēs ar Sulu palīdzējām vāverei atrast zīles ziemai. Zīlītes. Bingam tās patīk. Vāverīte!